tas ir viss. Varbūt kā kādreiz arī teikšu tev tā. Bet paliks dzīvi sirdī iekalns tavs vārds. Es zinu, tā jau tas ir un vairāk ir nekā. Vēl jau debesīs. Dina Veinberga cauri gadsimtu apļiem. Cauri gadsimtu apļiem es saudzīgi uguni nesu, aizplaukstās, tuvu pie sirds. Vismāds nesamais ir tikai viena balta svece. Un vēl man manējā ticība ir. Un šī ticība, karoga baltais ceļš starp divām sarkanām rētām. Ne tikai sveces, bet katra sirds izgaismots. Galvenais – turēties dzīvības starā svētā, turēties mīlot, saudzējot, sargājot. Cauri gadsimtu apļiem es eju basa un piešķilu tavam skalam un tavējam tumsa zūd. Tā ir sūtība mana, es atbildu, ja kāds prasa. Par baltas, jo baltas gaismas tālāk nesēju būt. Rojas novada domas priekšsēdētājai Evai Kārkliņai. Labvakar. Labvakar, esiet sveicināti šajā brīdī, kad visā Latvijā tiek izbaudīts kulminācijas brīdis
Latvijas simtgades svinībām. Un šonedēļ esmu piedalījusies daudzos pasākumos un visur notiek runas, sarunas un uzrunas, bet galvenais ir divas šīs atziņas, kuras virmo cauri visiem šiem stāstiem. Un pirmā ir tāda, ka tas ir labi, ka Latvija ir brīva, tas ir labi, ka mēs varam ceļot un mēs varam aizceļot uz jebkuru no zemēm. Bet vislabākā sajūta ir tad, kad mēs varam atgriezties savās mājās, savā dzimtenē. Un otra atziņa ir, ka tomēr mēs latvieši par maz lepojamies ar sevi, par maz lepojamies par savu valsti, un varbūt, ka tas ir uzdevums mūsu valsts 101. Dzimšanas dienā. Un gribas tiešām Latvijai vēlēt daudz vairāk gludu ceļu, daudz vairāk zaļu un sakoptu mežu un zilu jūru un upes ar skaidru ūdeni. Un tāpēc visiem es sūdu visirsnīgākos sveicienus Latvijas 100. Dzimšanas dienā. Un lai visiem šodien ir tāds labs noskaņojums, jo galu galā ir dzimšanas diena. Un galu galā ir svētki mums un mūsu Latvijai. Paldies par doto iespēju šodien jūs uzrunāt svētkos un visiem lai priecīgs noskaņojums. Yeah.
kopā vienu foršu dziesmu mūsu mīļajai valstī. Šais ozols kā galotne nolausta sen, bet saknes zem zāles vēl sten. Cirdu ozols kā debesīs putnici ir ciesmas un pārojas jau, bet lapotnes, kur līdz tas vīt piemau. Sirds gadu, lapas ir cita, sirds gadu, vainagos rīta, sirds gadu. Sirds gadu, lapas ir cita, sirds gadu, vainagos rīta, sirds gadu.
kādreiz kaut kur citur. Un tajā brīdī, kad līviem būs 100, mēs uztaisīsim vien koncertu rojā. Atkal. Desmit, 50, 60, 70, 80.